Vai jums ir parāda saistības, kas pārsniedz 5000 eiro? Šis ir Oto Bezbailes. Galvenais pārstāvis juridiskajiem birojam maksātnespējas jautājumos, kas savus klientus parādos iestigušus cilvēkus pamatā piesaista sociālajos tīklos. Viņš par samaksu sola izvadīt cauri maksātnespējas procesam, kas ļauj dzēst vismaz daļu parādu. Bezbailes sostīkla video atbild uz jautājumiem stāsta, ka birojs esot vadošais šādās lietās ar gandrīz 10 gadu pieredzi, iedrošina ar kompetenci. Jā, maksātnespējas process ir reāls process. Mums arī ir reāli pierādījumi. Lūk, katra šī pilnvara, tā ir pabeigta procesa lieta. Te viņas ir aptuveni kaut kādas 1000. Viņa veidotajos video arī labākas dzīves apsolījumi ar kadriem no siltajām zemēm. Vai jums ir apnicis, ka jūs visi ienākumi aiziet ikmēnešu maksājumos kreditoriem? Ir pienācis laiks to mainīt. Tas nostrādā. Cilvēki nāk pie viņa pēc palīdzības, taču vēlāk izrādās, ka nav pierādījumu apgalvojumiem par vadošajiem nozarē. Padomi bijuši kaitniecīgi, bet solījumi neizpildīti. Es intereses pēc iegāju internetā. Piedāvājam ļoti daudz, firmu ļoti daudz. Un augšgalā šis te uzņēmums, kas pozicionē sevi kā vadošo ar vadošiem speciālistiem, es uzvanīju. De facto iepazinās ar vairākām šādām klientu lietām. Birojs centies nodrošināties, lai viņi nesūdzas. Līgumā iekļauts sots par biroja reputācijas graušanu 20 minimālo mēnešu algu apmērā. Pērn tie būtu 12 400, šogad 14 000 eiro. Arī tādēļ cilvēki publiski negrib atklāties. Viena no klientēm, kuru saucam par Jānu, sadarbībai uzreiz nemaz nepiekrita, jo aizdomīgs licies biroja pārstāvi telefoniskais ieteikums pārrakstīt savu mašīnu, lai maksātnespējas procesā to nezaudētu. Bet pēc laika no biroja zvanīja paši. Es biju diezgan tādā smagā situācijā, gan finansiāli, gan emocionālā, un ar manim jau runāja sieviete citā balsī. Viņa bija tāda ļoti saprotoša, iejūtīga, un teica, ka Dievs, mēs šīs te lietas risinam katru dienu. Jā, mēs palīdzēsim. Un man nekas pilnīgi iekšā nenoklikšķināja, ka varbūt savādāk. Es uzticējos. Viens no pirmajiem bijis ieteikums pārtraukt maksājumus kreditoriem, toties naudu kaut pa daļām gada laikā samaksāt birojam par procesu ierosināšanu, lai ātrāk varot sākt rīkoties. Mēnesī birojam bija jāmaksā 170 līdz 240 eiro atkarībā no laika, kad klientiem slēgts līgums. Tikmēr saziņu ar kreditoriem pārņemšot viņi. Man nav jāceļ klausu, nav jārunā pat. Respektīvi viņi teica, ka jums nevajag runāt. Jā. Jā, nē, tur nav ko runāt, jo tūlīt pat būs process, ko tu runāt. Jā, tūlīt pat būs process un viss atrisināsies. Sākumā Jana nav paklausījusi, bet vēlāk vairs nevarēja maksāt visiem un turpināja maksāt tikai birojam, kā ieteikts. Viņas kontu bloķēja tiesu izpildītājs. Man tika ieteikts pārrakstīt savu algu uz kādu no kolēģiem, lai nemaksātu neko, lai neskaitītu. Un tas vienkārši, tas bija, es teicu, ko tu runā, es strādāju starptautiskā uzņēmumā. Tu domā, ka kāds kaut ko tādu darīs? Es pat nejautāšu. Paldies par padomu. Turklāt izrādījās, ka maksātnespējas process Janas gadījumā tobrīd arī nebija iespējams, ko godprātīgs konsultants būtu pateicis. Tā vietā juridiskais birojs maksātnespējas jautājumos no Janas, neskaitot oficiālās valsts nodevas, nepieciešamā procesa sagatavošanai iekasēja ap 1200 eiro. Maksāt birojam sāk arī Ilze, taču tika cauri ar 240 eiro, jo ātrāk sapratusi, kaut kas nav tā. Tomēr arī viņas stāsts par biroja solījumiem sākas līdzīgi. Jā, mēs jums pārstāvēsim firmām, kurām jūs esat parādā, un tā kā neuztraucaties, tikai neko nemaksājiet, maksājiet mums, bet ne vienam citam. Kad vēlāk jau atsaukusies uz aizdevēju uzstājīgajiem zvaniem un vēstulēm, izrādījies neviens viņu nav pārstāvējis. Parādu nodeva piedziņai ar izrietošajām sekām – bloķētu kontu. Nu, principā es uzticējos, tā mana vaina, bet man nebija pamata tajā brīdī neticēt, jo tik juridiski skaisti viss tika izstāstīts. Tāds uz ceļiem notrieca mani tajā brīdī tas viss. Kad ejot veikalā pirkt pārtiku, man bēkšņi parādās mīnus summa, kura ir diezgan iespaidīga un kontā nekā vairs nav. Tā kā jā, tas ir tāds šauks savā ziņā. Nebanku aizdevējus pārstāvošajā asociācijā norādīja, ka parādu nemaksāšana un neatbildēšana aizdevējam noteikti nav risinājums.
Ieteikums pārstāt komunicēt ar kreditoru vērtējams arī kā ļoti riskants, jo tam var būt negatīvas sekas ne tikai īstermiņā, bet arī ilgākā laika periodā. Piemēram, sabojāt kredītvēsturi, apgrūtinot vai padarot neiespējumu aizdevumu saņemšanu nākotnē. Pērn jūlija beigās un augusta sākumā maksātnespējas kontroles dienesta, Tieslietu ministrijas un Patērētāju tiesību aizsardzības centra mājaslapās te vienlaikus parādījās brīdinājums aicinot uzmanīties no pakalpojumu sniedzējiem, kuri maldina finanšu grūtībās nonākušas personas. Paziņojumā pakalpojumu sniedzēji netika saukti vārdā. Intervijās iestādes neslēpj, ka brīdinājums saistīts arī ar tur saņemtajām ziņām par konkrēto biroju. Tā informācija, kas nonāca līdz mums, bija ļoti satraucoši, jo mēs dzirdējām, ka tās lietas, ko šie juridiskajie pakalpojumi sniedzēja, kādus padomus viņi sniedz šiem cilvēkiem, ka tie ir potenciāli tādi, kas pat varētu liekt cilvēkiem sekmīgi īstenot šo fiziskās personas maksātnespējas procesu. Proti maksātnespējas procesa ierosināšana vēl neko nenozīmē. To apstiprina tiesa un uzrauga maksātnespējas administrators, un administrators vērtē parādnieka attieksmi, un procesu var izbeigt arī bez parādu dzēšanas. Administrators redz, ka cilvēkam, kaut arī viņam bija ienākumi, viņš, piemēram, gadu nav maksājis saviem kreditoriem, un tas gan tiesas, gan administratora ieskatā ir negodprātīga rīcība no šīs parādnieku puses. Līdz ar to šie juridisko pakalpojumu sniedzēji maldina šos parādniekus, kas, protams, ir nonākuši tādā izmisuma stāvoklī, un noteikti uzskata, kad viņi ir atnākuši pie ekspertiem, kas viņiem sniegs korektu tiesisku padomu. Mudinājums klientiem kaut ko nobēdzināt birojā noliedz, bet to, ka apgalvojums, ka var nemaksāt kreditoriem, ir biroja arsenālā, apliecina bezbaiļa teiktais paša veidotā video aizkadrā. Līdz ko jūs uzsākat sadarbību ar mums, jūs varat arī pārstāvēt veikt maksājumus kreditoriem. Klātienes intervijas vietā biroja telpās Bruņinieku ielā bezbaiļas piekrīt intervijai telefoniski. Jūs apgalvojat, ka jā, noslēdz līgumu ar jums, kreditoriem vairs nav jāmaksā. Uz kādu pamatu? Iespēja robežās ir jāveic maksājumi. Jums ir arī TikTok video, kur jūs sakāt nevis iespēja robežās, bet vienkārši sakāt, ka ja jūs sākat sadarbību ar mums, saviem kreditoriem jūs varat nemaksāt. Nu jā, jo pēc iespējas ātrāk cilvēks izmaksā šos līguma maksājumus, jo ātrāk var iesniegt dokumentus tiesā. Jā, bet tas pasliktina viņa situāciju, jo jūsu dotais padoms. Jā, kurā gadījumā, ja kāds process tiek izbeigts, mums ir papildus garantija, un atkārtot mēs bez maksas sagatavojam dokumentus. Atkārtots pieteikums gan pieejams tikai pēc gada, un arī, ja pagājuši vismaz 3 gadi no apstākļiem, kuru dēļ procesu izbeidza. Taču cilvēki, kas biroja padomiem uzticējušies, tikai vēlāk uzzinājuši, ka bezbailis nemaz nav jurists. Sakiet, jums ir juridiskā izglītība? Man ir maksātnespējas kontrolas asociācijas izsniegts apliecinājumi. Apliecinājumi kam? Par maksātnespējas procesu. Par maksātnespējas procesa specifikācijām, tiesa praksi un... Bet juridiskās izglītības jums nav? Tā, pie mums strādā certificēts maksātnespējas administrātori un juristi, tā kā... Arī biroja klienti stāsta, ka visus gala dokumentus pieteikumus tiesā gatavo birojā strādājošs maksātnespējas administrators. Bet arī tā ir vismaz ētiska problēma, kas var radīt arī faktisku pārkāpumu, uzskata maksātnespējas kontrolas dienestā, kur šī administratora vārdu zina. Protams, ja šis administrators ir viņu konsultējis pie šī juridiskā pakalpojuma sniedzēja un vēlāk šī persona nonāk pie šī paša administratora, jo maksātnespējas procesa ieturēs, tas būtu interešu konflikts, kas tam administratoram būtu jānorāda. Vai viņš to norāda? Tas ir attiecīgi uz viņu godaprātu. Mēs to rūpīgi uzraugam, cik nu mums tā informācija ir, un attiecīgi turam roku uz pulsu. Protams, sakot, lai šis cilvēks neprādīsies kaut kur. Jā, jā. Tikmēr biroju reklamēšanai tā sociālajos tīklos tikus izmantot arī paša maksātnespējas kontrolas dienesta sniegtā intervija televīzijas raidījumā. Dienests sūdzību par to, kā par negodīgu komercpraksi iesniedzis Patērētāju tiesību aizsardzības centram. Diemžēl tādu informāciju, ko ievieto tādos sociālos tīklos kā TikTok, neviens nepārbalda, neviens neuzrauga, līdz ar to viņiem nav liekas tur ievietot arī šāda satura informācija, bet, protams, tas rada absolūti maldīgu priekšstatu. Un vēl turklāt zinot, ka mēs kā iestāde aktīvi esam arī informējuši sabiedrību par to, lai
neuzķeras uz šādu juridisko pakalpojumu sniedzēju solījumiem. Uzticības radīšanai bezbailes savos video arī regulāri izmanto ekrāna attēlus no portāla TVNet. Par mums ir arī ziņu raksti TVNet Apollo Delfos, kur iesaka cilvēkiem vērsties pēc palīdzības, ja ir nonākuši finansiālās grūtībās. Tā nav patiesība. Minētā publikācija ir nevis ziņu raksts, kurā kaut ko iesaka, bet apmaksāta reklāma, kur par saturu atbild pats apmaksātājs. Lai arī sākumā sarunai atsaucās, paša bezbaiļa skaidrojuma par šo un vēl virkni citu jautājumu iegūt vairs neizdevās, jo interviju viņš beidza pēc savas iniciatīvas. Es gribēju jautāt par, sakiet, policiju ar jums.